Šīs ir pieci. 7:39 minūtes sasolījām, ka būs Kaspars Kambola. Būs? Un solījumu turām. Čau, Mauriņo, vēlreiz paldies par vārdu došanu. Solījums pildīts, ciemos mums neviens cits kā the one and only Kaz Kaspars Kambola. Čau, Kaspar. Čau. Nāc tuvāk. Vēdējies tev pabīdīt. Labi, jā. Ok, davai es pabīdīšu mikrofonu. Kā iet, Kaspar? Kā jūties? Kāds šodien garstāvoklis? Garstāvoklis labs, tikko pabraukājis tramvaju, pastaigājis par vecrīgu, atnācis. Opa, tu ar tramvaju sāc braukt? Cik ilgi gads nebija braucis ar tramvaju? Man liekas, apmēram tik pat gads, cik nebija spēlējis LBL. Labi, gads sajūta tramvajā? Man īstenībā patīk, man tie jaunie tramvaji patīk, es esmu izreikinājis tā, ka man tieši, kad mieru ielu iet garām 11. Tramvajs, kaut kādas, apmēram, minūtes attālumā no pieturas, un ja es braucu izvien no mājas, iekāpu tramvajā, es līdz centram varu atbraukt ātrāk, nekā es izsaucu taksi un atbraucu. Cik autogrāfi līdz centram? Es gribu pateikt, tev nav bail no tramvaja, bet vai cilvēkiem tramvajā nav bail no tevis tur iekāpjot? Tagad divi jautājumi vienam. Jā, vēl viens, man liekas, vēl viens autogrāfs nebija tramvajā. Vēl vakarā viens gribēja sakauties, bet nu, viņš pārdomāja. Viņš laikam atvēra acis un ieraudzīja, ar ko viņš grib taisās kauties. Viņš bija nedaudz ierējums, un es piecēlos un teicu, man jākāp pārā. Lai es tev ieteiktu nekāpt līdz man. Kaspar, pievērsīsimies basketbolam. Vakar tev atgriešanās spēle Latvijas basketbola līgas ietvaros pēc 19 gadu pārtraukuma. Tas arī ir fenomenāls, tomēr aplis ir... Teiku, Četmens atgriežās pēc 10 gadiem, Ādols pēc 10 gadiem, bet pēc 19, tā ir vesela dzīve. Tev vakar 22 minūtēs 18.5 bumbas, par pārējo statistiku vēl parunāsim. Kā tu vispār jūties vakar laukumā, gan sportiskajā ziņā, gan emocionālajā? Emocionālā bija baigi forši, tāpēc, kad tiešām zāle bija pilna un īstenībā es nevienu neuzaicināju spēli, bija daudz cilvēku bija atnākuši, kas man bija kā teikt, tu paziņas un draugu, un bija diezgan forši, protams, es nebija vēl tādā formā, kā es gribētu, lai es esmu, un bija forši tas, kad tie jaunie džeku otrā komandā bija baigi uzvalkušies un baigi centās tur, jo. Klausies, Renārs Magoni pateica, ka viņš bija nogaidījis kaut ko vairāk no Kaspars Kambola. Kaspars Kambola, ko tu viņam varētu atbildēt pretī? Tāpēc viņam uz laiku bija jāceļās no grīdas. Tāpēc viņš vārtījās pa grīdu. Viņš bija tā sašuts, ka visu laiku gāzās. Bet tu zini, kurš džeks tas bija, jā? Tas, kas pa zemi vārtījās. Kopumā, Kaspar, tev 18.5 bums, ko es teicu, bet sodiņi, klausies, 6-13. Vasarā pie Andra Biedriņa trenējies sodmetienos. Nē, īstenībā man sodiņas met ļoti labi, bet pēdējos gadus Turcijā viņam tā molten bumba, viņa tāda liela un slidena. Es biju pieredzis mesotom, šitā man atkal patīk zem grozu vairāk spēlēt, jo viņa ļoti labi rokā ķerās. Un tad vakardien man ķerās visur, tikai ne tīkliņā. Un es pie tā piestrādāšu, domāju, nākšā spēlējos būšu gatavs. Kopumā par savu spēli, gan komandas spēli, kā tu vērtē pirmo cīņu, plus 7 pret Latvijas universitāti, bet būsim godīgi, ir kāds vismaz, 6-7 komandas visticamāk spēcīgāks pēc sastāviem par LU šogad LBL. Protams, pirmais puslaiks vispār bija tāds galīgi jocīgs, jo man varbūt sanāca kaut kāds komandu kopā, 5 treniņi, un tas pirmais puslaiks bija galīgi haotisks, un mēs vienkārši metām bumbu viņiem rokās un drējām visu muķīs, bet tad otrajā puslaikā mēs iznācām jau bišķi tā nedaudz nopietnāk, un es domāju, ka saspēlēsimies, mums tur ir tiešām daži jauni un talantīgi džeki, vai ne? Es domāju, ka būs interesanti. Kaspar, ko tu vispār teiksi par Latvijas basketbola līgas līmeni, par pretiniekiem kaut vai tomēr tev vajag nospēlēt vairāk spēles, lai izdarītu tādas nopietnākas secinājumus? Es domāju, man vajag vairāk spēles nospēlēt, jo tā bija pirmā spēle, un es tā īstenībā es vairāk gandrīz izbaudīju to faktu, kad es laukumā esmu spēlēju nekā domāju un uztraucos par to pašu spēli un pretiniekiem, jo es nezinu, es biju vairāk tādā, prieks, ka es atkal spēlēju un prieks, ka mājās un prieks, ka viss ir forši. Vairāk drīzāk šī spēle bija tādā emocionālā ziņa atgriešanās, vēl sportiskā ziņa atgriešanās būs. Jā, sportiskā ziņā būs atgriešanās, tad jūs paši zināsiet, teiks, ok, he's back. Viņš atgriezies, jā, šitas bija tā, ok, tā emocionāla bija forši. Es domāju, ka es jūtos vēl daudz
Es domāju, ka es jutīšos daudz sūdzīgāk, bet droši vien es tā emocionālais vienkārši jūtos normāli. Ne, es trenējies vasarā kārtīgi vai kā? Mazliet mazāk šovasar trenējos, jā, tāpēc, kad pagājušā sezona bišķi sanāca tādā, nu, bija domāts iziet pirmajā līgā, to DSI era komandu mēs netikām, tad bišķi bija tāds nedaudz tāds emocionāls kritums, bija bišķi tās ēnes, tas laik trenējos ņemot, zin kā pēdējā laikā un nekur tas baigi neiet. Es kādu laiciņu paņēmu brīvu. Tā kā atlaidni vasarā šoreiz ir daudz? Bišķi palaidu brīvu, jā. Bet tad vēlāk mēs sākām iet pie Vitālija Braškova uz Ulbraku, pie viņa tur trenēties, braukt vai nepies svareņiem, pamētāt lodītes visu. Bet nu, tādā lēnākā tempā. Bet nekas, nu, arī zin kā, atpūt arī labi un tad varēs bišķi nopienāt. Kas par cik procentus no savas optimālās formas tu vakar varētu sev iedot? 50, 30? Es domāju, 60, 50, 30, zin kā, Tad būtu pat rāku. Tad būtu bišķi, jā. Tad, ja tu noeji līdz 30% no savas sportiskās formas, tad droši vien tev jābīt spēlē. Vai jāiet veterānu līgā. Tad vēders ir tāds jau un 100 kg svars, ne, bet tavā gadījumā 200. Nu jā, man vēl kāds 170. Tā kā šorcenītis, kad izlaižās, tad viņam tur 20 kg staigāja. Kaspar, vai tu atceries savu pirmo spēli un pēdējo spēli Latvijas basketbola līgā pirmajā piegājienā? Tā, pirmā. Tev bija 14 gadus, pateikšu priekšā. Jā. Pateikšu priekšā komanda. Jā. SVH Duma. Jā, es atceros, Varis Krūmiņš vēl bija treners. Jā, es atceros, jo mums, jā. Sportpilī? Jo es neatceros, teiks godīgi. Kurā vietā to pirmo spēles tiešām neatceros? Man tad bija 12 gadi. Man liekas, bet es atceros, ka viena no pirmajām spēlēm, kad es apmēram izgāju laukumā, uz divām minūtēm un jūtos tāpat, kā pēc tam vēlāk, kad izgāju boksaringā pirmajā raundā, pēc divām minūtēm es vienkārši biju beigts. Noskarējies, jo tu nemācies atlīdz spēks. Nu jā, tu noskarējies un tur, zin kā, tas iekšējais tāds uztraukums var būt un, zin kā, tur večiem, nu, 14 gados jāstumjās, tev jāliek viss, kas ir. Bet es atceros, kad runāja apskatnieki, es tad vēl biju, man bija 12 gadu un es daudz neko nesapratu. No basketbola, no dzīves vispār, kad apskatnieki runāja, ka arī 14 gados, nemaz tik ļoti nekrit ārā tur. Nē, es kā, nu man jau patika. Atkaisi, cik tev punkti bija un bumas kaut kādas pirmajā mačā? Man liekas, pirmajā mačā man vispār nekas nebija, varbūt kaut kāds viens rebounds, bet pēc tam vēlāk, kad jau sāk iespēlēties, tur pareizies kaut ko iemet arī. Lielākais neatceru, cik man bija lielākais tur. Un otrajā sezonā pēdējo spēli tu atceries? Kad tev bija 16 gadi pēdējā spēle. Bet es atceros. 1995. gads? Nē. Neatceros. Es mēģināju šodien dabūt statistiku, cik tu tajā mačā dabūji, nedabūji. Bet es atceros, ka viena spēle, ko es atceros toreiz un otrajā gadā, kad mēs spēlējām pret Brocēniem, uz trījām ir kaut kāds tur 10 punkts. Pret Brocēniem, Broči tajā laikā bija... Jā, tas bija likās vājas. Viss es sasniedzis. Un tad brauciens uz Ameriku 16 gadu vecumā. Daudz un plaši tu esi aprakstījis grāmatā, ko tas tev nozīmē emocionāli un visās pārējās ziņās. Tagad varbūt vienā teikumā sumarizējot, tas bija pareizais lēmums? Tas bija ļoti pareizais lēmums. Tas bija vairāk ļoti pareizais lēmums no tā, kad... Sadzīviskā ziņā? Sadzīviskā ziņā, jo varbūt arī basketbola, bet toreiz tas bija tā, un arī, ja es to Eiropas ceļu izvēlējos, varbūt es arī varēju iziet viņam cauri, nu, sākot uzreiz no Eiropas un nebraucot uz Ameriku, vai ne? Bet sadzīviskā ziņā sāk taisīt, kā tu saki, sūdzi, jā. 16 gadi jau, apjaut savu spēku, varenību. Jā, Amerikā mazāk sūdzi taisīt, bet nu... Pēc tam sekoja gadi Las Vegas universitātē, un kā tu esi izteicies vairāk kārt gan grāmatā, gan visādās intervijās, ka tie bija tev labākie, tas bija tavs labākais laiks mūžā. Tu var apstiprināt, ka Las Vegas bija tavs labākais laiks tavā basketbola un vispār varbūt cilvēku mūžā, vai tomēr pēc tam kaut kur Turcija vai Reāls, vai kā tu teiksi? Varbūt ne basketbols, es domāju, ka basketbols saprast, ko nozīmē, kad tiešām cilvēki nāk, tur 20 tūkstoši mēram, vai ne, nāk skatīties tavu spēli, ja? No tas skaidrs, ko tu iegūst no tiem faniem, tādā ziņā, jā. Un, protams, kad, nu, Las Vegasā 19 gados un viss durs un tu esi stārs, un tu esi stārs. tas ir baigi forši, jā. Bet pēc tam es domāju, kad svaršākais laiks bija Efesā, Madridē un tad pēc tam, man liekas, Fenerbahčī.
Bet arī Vegasā tavā ziņā, kad viss jau priekšā, tu vēl skaities jauns prospekts, 18, 19, 20 gadus, domāju, tā sajūta, kad viss dzīvo priekšā, tas arī vienmēr ļoti patīkams. Protams, protams, tev liekas tik daudz, bet tas arī tās baigi ūstu visu laiku tādā beigā naprižonkā, tāpēc, ka tu nezini tev tas, vai kāda spēlēs, kur tiks, kas notiks arī tā, nu, tev visu laiku jādzīvo tādā naprižonkā un tu uztraucies, vai ne, bet, bet arī tas, tas ir tāds, nu, kas saka, tāds baigi, tāds, Es nezinu par latviskā, bet pateik, bet angļu būtu exciting. Jā, aizraujoši. Aizraujoši, jā, tas tā aizraujoši. Nu, kaut kam jābūt. Nu jā, kaut kam jābūt, tu nezini, kas, vai tas būs NDV. Kaut kas būs, jā. Labi, Kaspar, tagad pēdējā mūzikas pauzīte vārds tev, Mauriņo, un tad parnāsim ar tev arī vairāk. Gan par NBA, gan par Vegasu, gan par pareju. Becky G un Shover ir 7:52 minūtes, ir Bullseye sporta radio šovs, un Edgars Buļs, kālaži ir uz strīpas, ierindā, un Kaspars Kambali ir studijā. Ierindā šodien arī Kaspars Kambali, jeb kāds laiks skrien, Kambi, ar tevi varētu runāt man šiet stundām un būtu interesanti. Mums tik daudz laika nav, tāpēc ejam uz priekšu. Vegasa, 4 gadi, pēdējie no tiem ļoti izcili statistiskajā ziņā, un runā, ka vajadzēja tev iet uz NDA draftu nevis pēc 4. Gada, bet pēc 3. Kad tev bija 18,5 punktu mačā, 9,3 rebound mačā, pēdējā gadā tomēr 16,9 punktu mačā. Un otrs rezultatīvākais tu biji savā konferencē arī cīņā zem groziem. Kaspar, vai kā tu uzskati? Ja tu iet pēc 3. Gada, būtu ticis NDA? Varbūt... Ne, to nekad nevar zināt, bet protams, vai zināt. Vajadzēja varbūt tomēr iet pēc 3. Gada? Es domāju, jo tad paliek vēl tas, Viņš tur nepabeidz visu tos 4 gadus, tādā vēl viņš ir perspektīvas. Un arī 4. Gadā bija kāds moments, kur... Kas tev drogāja pa greizi 4. Gadā? Man bija konflikts, kad to treneri, pie kā es spēlēju, Bill Baino, viņu atlaida no darba. Uzreiz atnāca, es viņu vietā ielikt to otro treneri, kas... Nu, tā universitāte apmēram bija pieņems tā, ka tu esi nospēlējis tos 4 gadus, ja tas komandas līderis, vai ne? Tad arī tu tas spēles laiks tā, nu? Viņš pēkšņi izdomāja kādu jaunu sistēmu, tad visi spēlēsim 20 minūtēm, visi tur skriesim kaut kā un... A tev jāiet uz draftu? Jā, man apmēram drafts, un tad gribu teikt, zin kā, čakrēt man statistiku, jo es atceros, ka pirms tam Marks Dikls spēlē un Beinoviem tur ļauj spēlēt pēdējā gadā, nu, 40 minūtes kaut vai kamēr viņš krīt, nu, zin kā, lai Džeks varētu, nu, normāli sev parādīt, nu, tas ir statistika bišķi. Tad mēs tur sāka palikt konfliktu, un kaut kādā bija spēle tieši vēl ESPN, un... Viņš bija nosēdinājis man tur kaut ko malā, viņš teica, nāca spēlēt, es viņam pateicu, ej pats spēlēt mērā, un tad tas, domāju, ka skautiem, nu... Laikam nevajadzēja tā darīt, Kaspar, atskatoties uz to situāciju. Kā tik izrīs, tā tik izrīs, nu, es, protams, neieteiktu jaunajam spēlētājam tā darīt. televīzijas priekšā, viss televīzijas priekšā. Kaspar, ja pēc trešā, bet tomēr pēc tam ir analizējuši tavu aģenti, pēc trešā gada tev būtu lielāks iespējas draftā, par to runāju, ka tev varēja reāli izvēlēties tad kāds no NBA klubiem. Es domāju, jā, domāju, ka reāli jā, tas bija tā. Tu pēc tam vēl mēģināji reāli tikt NBA pēc nākamajām kādām sezonām, vai tu saprati jau diezgan ātri, ka tas vilciens laikam ir aizgājis un jākoncentrējas uz Eirolīgas karjeru? Nē, tā kad Man liekas, es parakstīju kontraktu reāli vai nākošā gadā man aģents teica, ok, es tev varu dabūt kontraktu pa minimumu, vai tu gribi iet spēlēt, es teicu. Aizmirst spēlēt Madrids reālā. Pa miljonu? Es esmu tāds, zin kā, nu, es esmu tāds viens no labākajiem spēlētājiem. Pat arī ne naudas ziņā bija tā, ka, nu, es esmu te stārs, un man Eiropa tuvu, un es jau kaut kā biju arī, zin kā, tā, nu, jūs man tādā neizvēlēt, jūs ķipa tagad, es esmu izdarījis tevi visu, vai ne, un tagad tieši apakaļ. Skriešu pa minimumu. Jā, pie jums spēlēt. Bet ir daudz, piemēram, tas pats Navarro uz vienu sezonu aizbrauc un atbrauc atpakaļ Barcelonā, kur viņam vairāk maksā, un viņš ir superzvaigzni. Jā, tieši tā, un varbūt manā, varbūt nebūtu, varbūt, kā būtu, ja būtu bijis, to neviens nezin, bet, nu, tādī momentā es tā jūtos. Par Eiropu parunājot. Kurš laiks tavuprāt tev bija vislabākais tavā basketbola statistiskajā ziņā? Pirmie gadi FSA, Reals, ar kur izcīnīts Eirokaus, ne, zaudējums finālā Eirokausā. Jā, paldies, jā, zaudējums. Zaudējums finālā tomēr, jā. Vai pēc tam Fenerbahče, vai Unix? Kā domā, kur tu biji vislabākais? Pirms tā noraidījuma Fenerbahče, es biju diezgan labā tādā štausē spēlēja diezgan labi, tur man bija labi. Zika, grabi. Man patīk, ka lieto hokeja terminoloģija. Hokejā norēdījums uz 2 minūtēm, tev bija norēdījums uz 2 gadiem. Ielika būdiņā tev. Ielika būdiņā. Nelaida ārā. Nu jā. Man ielika būdiņā un sāk kauties. Parasti hokejā sāk kauties un tad ielika būdiņā. Jā, un tad sakoju šī diskvalifikācija, tos apstākļus daudz arī un sīk tu esi aprakstījis grāmatā. Pajautāšu tev varbūt arī pāris vārdos par boksu. Bija interesants laiks, izaicinājums milzīgs.
kājas noteikti trīcē, kā tu teici, šīs pirmās sajūtas tādas pašas kā 14 gados izējot LBL vai droši vien vēl trakāks. Nu jā, tas bija visam kaut kas, ja es tagad, to, ko es tagad zinu par boksu, ja man kāds teikt vēl vienreiz, dari to no nulles, es nezinu, vai es kaut ko tādu vispār uzņemtos, jo tas bija... Sloču tas bija, ziņā vai kā? Tas bija vienkārši, nu tas bija nereāli, tas bija tā, kad nekad cilvēks, es nav reāli nekad īsti boksējies, tad 28 gadās, ka es jūšu profesionāli bokseri un iesakaušos profesionāli bokseriem, kas tad darīs visu mūžu, nu, tas ir... Jūs traki esat īsti? Kā tik ātri var uztrenēties, bet, nu, es biju tāda... Tādas dusmas un pārliecība, un man arī visi cilvēki, kas apēr teica, es nenormāls to nostīstu, es okei. Bet es to izdarīšu. Tavā stilā, Kaspar, okei. Vismaz die trying. Jā, jā. Kaspar, atgriežamies tagadnē. Kāpēc tu vispār esi bez darba? Tomēr tev bija solīda statistika pagājušajā gadā Turcijas otrajā līgā. Nu, es piedod, darbs tev ir Barons kvartāls, jā. Bet kāpēc varbūt nenopietnākā līgā? Es domāju, ka... Nu, būsim atklāti mani personalitāte, kas es esmu, un varbūt... Kaut kur reputācija iet pa priekšu, jā? Reputācija, vai ne? Bet... Kas par papildinājumu šim jautājumu? Vai gadījumā, tavuprāt, grāmata nedaudz nepatraucēja tev atrast darbu citur? Varbūt, kad nebija pareizais laiks, varbūt pēc karjeras beigām vajadzēja rakstīt tādu grāmatu? Nē. Jo viņi tomēr ļoti pikanti un daudz klubu šobrīd varbūt baidās. Nu, kā tas Kambala atbrauks, varbūt atkal tur notiks viss, kas grāmatā? Tā ir viņa problēma, viņa zaudējums. Nē, nu, tas, bet mēs tā panalizēs, varbūt pēc pāris gadiem būtu labāks. Nē, ja es būtu, ja es domātu, ka nebūtu tas pareizais laiks, es viņu tādī laikā arī nebūtu laidus ārā, jo, nu, vienkārši jūtu, kad vajadzēja tādu, un kad bija tas laiks un izdev, un... Tev bija iekšā tas sakrājies un vajadzēja to izlikt ārā. Jā, vajadzēja izlikt. Tagad jūties labāk. Jā. Tāpat labi jūtos, bet... Vēl labāk tagad jūtos. Vēl labāk, jā. Kaspar, kā tev šķiet, cik ilgi paliks Latvijā? Nu tā objektīvi spriežot. Ir kaut kāda piedāvājuma tev kaut ko aģents zvana, vai tu tā vairāk bāzes tā kā noslēcies, kas nobāzēsies kādu gadu Latvijā mājās? Objektīvi, es pat reāli to neesmu domājis. Es vienkārši atceros vienu gadu, kad darījis tur laiku gadīt, tur kaut kādu tādu piedāvājumu tādā, to es negribu, tā es nosavēlēju līdz februārim taisgāju spēlēt. Es labāk sapratu, ka es esmu mājās. Nedomā daudz un baudīt to, vai ne? Jā, man sanāca tā arī, ka pat no sākuma mēs vienkārši aizgājām ānu, lai nebūtu jāsieš mājās trenēties, un tad ej, un kāpēc arī tad parādām, kāpēc arī te neuzspēlēt kopā. Un kas man patīk, ka tiešām Baronā visi džeki tādi, nu ne visi, protams, jauni, bet pārsā jauni džeki, un visi tādi, viņiem patīk strādāt, un tādi, nu, kā teikt, nē, var teikt motivēti, bet man prieks iet un trenēties. Es tev prieks arī to tēva lomu savā ziņā tādu, nu, vēl vecākā brāļa lomu, nu, protams, jā. Protams, vakardien, kad es klausījos mikrofonā. Tur labi padomiņas devi. Tad ir, jā, Anģi, mēs gājām fotografēties, un man nebija maika, man tikai bija iesildījušās, ka jā, tētim jau var, zin kā, libero krakls. Kaspar, kas ar Kristapu notiek? Viņš būs Baronā vai Panathinaikos? Tomēr ir divas dažādas komandas. Vispār šī situācija komiska, es jau analizēju raidījumu sākumā. Ko tu par to teiksi? Nu, klubs arī jocīgi rīkojās. Es neteiktu, ka tā ir komiska. Es teiktu, ka tas, nu, pieņemsim... Vai tas parādās profesionālā sporta nežēlīgumu savā ziņā? Ka tev ir biļeti, jau viss jau jābrauc un pēkšņi tu nebrauc. Es pateiktu personīgi, tas parāda... vairāk tā trenera kaut kādu paša nekopienence un gļēvlība, jo labi, ja tu izvēlies, pieņemsim, citu spēlētāju, vai ne, bet tad vismaz tam pirmiem pa spēlētājiem tā arī pasaka, ok, jā, no sākuma mēs domājam par tevīm, bet, nu, viss tagad mēs ejam citu ceļu, bet tur saprotu, bija tāds laiks, kad, nu, apmēram tūdās mēs sūdīsim tev kontraktu pēc stundas, bija tad nopirkt, un pēkšņi viens necēt, treners necēt telefonu klubā, viss saka, mēs nezinām, kas noteikti, mēs nezinām, ka tos ne, ne? Jocīgi, nu tas man tiešām, man Kristapa vietā negribētu tagad būt, tad viņš spēlēs Baronā, jā, visticamāk. Es ceru, tagad kādu laiku mēs uzspēlēsim kopā, protams, ka... Nav ļaunumu bez, nav sliktumu bez labumu, jā, vismaz protams, es daudz vairāk gribēju, lai viņš, nu, lai viņš brauc, protams, spēlē, bet, nu, šī variantā, protams, kad tagad uzspēlēsim kopā. Kaspar, nobeigumā tev pāris filosofiski jautājumi, es jau tev, varbūt vienreiz prasīju, pavajotāšu vēlreiz, vai es domāju, ja tev būtu iespēja nodzīvot savu dzīvi vēlreiz? Vai tu gribētu kaut ko mainīt, darīt kaut ko savādāk, vai visu darīt tāpat kā līdz šī? Es darītu visu pilnīgi citādāk. Es nezinu, kā, lai sanāk te vēl viena dzīve, zin kā, bet lai nesanāk, kad es izlaboju kaut ko, zin kā, tik, nu, kā, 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 kā
Vienkārši, ja būtu, varbūt es no sākuma vienkārši sāktu boksēties un gribētu būt, vai ne, par heavyweight champion of the world, vai ne? Bet es gribētu kaut ko visam citādāk, jo šito jau es nodzīvojis, tad, protams, respektīvi, ja tu šī dzīve, lai paliek tāda, kā viņa bija, ja tu mainītu, tad visu ģenerāli, jā, uzreiz, jā. Nevis basketbols, bet boksers, latviešu Mike Tysons un vēl kaut kas trakāks. Jā. Kaspar, vēl viens jautājums, vai tu esi domājis, tomēr tev karjeras pēdējā gada basketbolā, nu, gribot, negribot, būsim reāli. Bet es gribētu līdz 40, līdz 40 tādā līmenī te izbaukt, tas būtu forši. Es domāju, ka tu mierīgi varētu, es domāju, ka tavu spēku un gabarītu centriem atradīsies darba vieta Latvijas basketbola līgā arī 40 gados, protams, ja tu uzturēsi savu formu. Jā, protams. Nedarīs blēņas daudz. Kaspar, vai tu esi domājis, ko darīsi pēc karjeras beigām? Ko tu gribētu darīt? Vai es gribētu saistīt dzīvi ar basketbolu? Treners, menedžers, komentētājs varbūt manās pēdās iet? Vai varbūt es nezinu, ko tu gribētu darīt? Vai tu neesi pat tik tā domājis? Nē, man ir daži plāniņi, bet... Vai biznes? Jā, ir arī kaut kas notiek tur mazliet. Es man vienmēr tāds grandiozas idejas, un tagad es gribu darīt to un to, bet īstenībā, kas zina, kad beigsies tas sports tieši, ko es īsti darīšu, vēl neesmu tā. Grūti man pateikt, nu, varbūt tā, ka beigsies pārdomāšu un izdarīšu kaut ko visam cik nekā domāju tagad. Vienmēr domā, tad kā ar aģenti, kas Turcijā man ir labs draugs, un mans aģents varbūt aģents varētu strādāt kopā un tur... Un it kā domājam tagad taisīt tur zāli un trenēt jaunos spēlētājus, pēc tam strādāt ar viņiem. Bet tu tā kā redzi sportā sevi, jā? Nu, to tu vislabāk zini un saproti. Nu, bet tikai tādā, lai varētu attīstīt, nu, kas saistās ar attīstīšanu jaunas spēlēm. Piemēram, arī tagad Baronā vai nekavas no rīta treniņu, individuāli treniņu, tad es treneris, tēteris nodarbojas ar maziem spēlētājiem, un es darbojos ar centriem. Tev ir ko garajiem pamācīt, vai ne? Nu, jā. Ir šis tas iekrājies sazotējies. Kaspar, un vēl pēdējais jautājums. Nākamgad Eiropas čempionāts Latvijā. Ko tev tas nozīmē? Mēs ejam jau pār laikam, skatās, tāpēc, ka es ciemos tu. Es domāju, cik ātri man tas jāpasaka. Mauriņo jau gribums mest ārā, bet tāpēc, ka es ciemos tieši tu, Kaspar, viņš ļauj mums parunāt. Nākamgad Eiropas čempionāts Latvijā mājās. Ko tev tas arī nozīmē tomēr kā basketbola fanam un patriotam? Es domāju, tas ir baigi forši. Es domāju, ka kā valsts Latvija parādīs dažādās mērokos, ka viņi var uzņemt un var noorganizēt. Un, protams, kad tas notiek mājās, tas tikai baigi forši. Un ja notiek brīnums un zvana treners Bagācis, kāds mums vajag Džeku groza apakšā? Kad notiks brīnums, tad to brīnumu gaidīsim, bet kamēr viņš nav noticis, tomēr jātrenējās un jāspēlē un jāgaida, cikos treneris tēteris zvanīs un teiks, cikos ir treneris. Nevis treneris, bet kāds pagaidām treneris tēteris tev zvanīs. Ok, Kaspar, liels paldies, ka tu atnāci ciemos ar tevi, patiešām varētu runāt man šiet stundām un būtu interesanti, kā es teicis, tev tu vari patikt, vari nepatikt, bet neviens nevar teikt, kad... Tu neesi personība. Tu esi personība ar lielo burtu un tu esi interesants cilvēks un tas vienmēr pie tevis pievilks, lai kāda varbūt tev būtu tā otra puse. Tā kā paldies, Kaspar, ka tu atnāci paldies. Un tiksimies Latvijas basketbola līgas mačos. Jau sestdienas, ar citu, es braukšu komentēt uz Jūrmalu, tā kā tiksimies, Kaspar, tur. Tagad vārds Mauriņo piedod aizrunājāmies, bet nu lielais Kaspars ciemos bija. Tos neko. Tu klausies 5 LV.